Re, viss ēters ir te! Pandēmija uzliek dažādas ierobežojumus, bet daudz lietas arī turpinās. Un turpinās arī vēsturiskas daudzsēriju filmas Emīlija, Latvijas preses karaliene uzņemšana. Filma, kas vēsta par preses brīvību un par spēcīgas sievietes lomu. 20. un 30. Gada Latvijas sabiedrībā vienkops ir pulcējis izcils aktieris, četras režisors – Kristīna Želve, Andi Miziša, Dāvis Īmani, bet pie dokumentālās daļas arī Gintu Grūbi. Pandēmijas laiks pat radīs brīvākas iespējas filmēt slavenajā Emīlijas Beņemiņas mājā, Krišāņu Baronu ielā un arī Opernamā. Filmēšanu vēroja Ilze Stranga. Vēlreiz! Viens no filmas Emīlija Latvijas preses karaliene režisoriem Andis Miziša Opernamā filmē epizodu. Antons Beņemiņš uzrakstīs lugu miglā un notiek pirmizrāde. Galveno lomu Emīlija Beņemiņa filmā atveido aktrise Guna Zariņa. Viņas vīru Antonu Beņemiņu Juris Bartkvičs. Šeit Emīlija gaida ierodamies Kārlu Ulmani, vadoni, kuram viņa nekādīgi netiek klāt. Nu, un, diemžēl, arī šī reize ir tā, kad loža paliek tukša, viņš neatnāk. Tagad mēs būsim manā ložā un Ulmans, kā arī Emīlija, tur tā saka, maita nav atnācis. Nu, mēs būsim pretēji prezidenta ložai. Filmas stāsts sešās spēlfilmu sērijās un vienā dokumentālā sērijā aptvers laika periodu no Emīlijas Beņemiņas izdotā žurnāla Atpūta pirmsākumiem, aizvadītā gadsimta 20. 30. Gados, līdz pat viņas bojā ejai Sibīrijā. Filma parādīs tā laika Latvijas košo sabiedrību. Tā tagad producents staigā. Un bet patiesībā to mums es arī kāds... Taltības nolēkos, es esmu Aleksandrs Čaks, jā. Mūsu pamatstāsts notiek jaunāko ziņu un atpūtas redakcijā, tad visi tā laika notikumi vairāk vai mazāk arī notiek redakcijā. Tajā ne tikai mainās politiskās paaudzes, bet arī tiek sagatavota visa šī Latvijas vēsturiskā traģēdija. Un tā nenotiek ārpus jaunāko ziņu redakcijas sienām, tā savā ziņā notiek arī tur. Aizvadītā gadsimta 30. Gada ir vizuāli skaists laiks. Vēl ilgi daudzās ģimenēs pārlipoja žurnāla Atpu. Filmas mākslinieca Kristīna Jurjāna katru filmēšanas vietu veido autentisku, līdz sīkākai niansai. Tas, kā es to izdarīju, faktiski ir gandrīz viens pret vienu, kā tajā laikā Ulmanis, tad, kad viņš nāca uz operu, viņa prezidenta balkons šādi tika greznots. Viņš šēdēja gandrīz vai tāda paradīzes dārza vidū. Tik balts puķis? Jā, puķis un tie balkoniņi uz ārpusi, kur ir sakrauti visādi zaļumi uz virs orķestra bedres. Kaut kas neiedomājams. Paldies jums, Viens no skaistākiem brīžiem pagājušās nedēļās bija, kad mēs abi divi ar Emīliju tā apķērušies, skatāmies pa Beņemiņa mājas logu. Un vienu gadu pēc Ulmaņa nākšanas pie varas, 35. Gadā, notiek Rīgā milzīgs salūts. Un mēs saprotam, ka būs grūti ar šo prezidentu. Viņš kaut kā nemīl bagātus cilvēkus. Daudzsērija filmas Emīlija, Latvijas preses karaliene, galvenais operators ir Andrejs Rudzāts. Pirmizrāde plānota 2021. Gada rudenī, bet 2022. Gadā seriālu izrādīs Latvijas televīzija. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija sadarbībā ar Misturs Mēdiju.